Ne tikai veltīt savu brīvo laiku, strādājot par skolotāju diasporas skoliņās, bet arī doties uz īpašām diasporas skolotāju mācībām. Tāda ir brīvprātīgo skolotāju apņēmības pakāpe dot labāko ārpus Latvijas dzīvojošajiem bērniem. Mācības dažādās valstīs rīko Latviešu valodas aģentūra un nulle tādas aizvadītas Lielbritānijas skolotājiem. Uz ko mācībās fokusējas un kādi ir to galvenie ieguvumi, stāsta latvieši kom žurnāliste Līva Karlsone. Latviešu centrs Straumēni Lielbritānijā. Lielajā zālē tiek iets rotaļās. Tikai šoreiz to dara nevis bērni, bet pieaugušie. Tā ir daļa no apmācību satura diasporas skolotājiem. Kā palīdzēt apgūt latviešu valodu caur mūziku un rotaļām? Uz Latviešu valodas aģentūras rīkoto nedēļas nogales semināru sabraukuši teju 40 dalībnieki no dažādām Lielbritānijas vietām. Šajās dienās viņi apgūst arī, kā nemanāmi mācīt latviešu valodu arī pauzēs starp nodarbībām, veiksmīgākās metodes pirmsskolas bērnu izglītošanai un uzklausa veiksmes stāstus nometņu un citu aktivitāšu organizēšanā. Mums ir patiesa prieks, ka mēs varējām šeit atbraukt un gūt jaunas zināšanas, apgūt jaunas metodes, kā strādāt, kā mācīt bērniem, kā pasniegt to informāciju un arī iepazīties, būt jaunas pazīšanās un apspriest, kādas jaunas projekts mēs varētu veidot kopīgiem spēkiem, ko vēl mēs varētu sniegt mūsu bērniem, lai mācītu latviešu valodu. Vēl viena būtiska tēma ir par skoliņu atpazīstamības veicināšanu, tā vairojot arī skolēnu skaitu tajās. Seminārs tas ir devis visādas idejas, kā bērnus motivēt nāk skoliņām. Es trešo reizi jau piedalos seminārā, un tas ir kaut kas vienkārši nenovērtējams zināšanas. Paš augstu, kā skolotājiem, ko tu vari padot tālāk zināšanas, ieguldīt bērnos. Kā mēs sakam, mēs neiemācīsim perfektu latviešu valodu diasporas skolēniem, bet mēs viņam arī ieaudzināt patriotismu kaut kādu, kāpēc mēs mīlam Latviju. Šeit mēs varam redzēt, kā veidojas un kā attīstās diasporas skolotāju kopiena. Attīstās cilvēcīgi, attīstās profesionāli. Mums visiem ir jāatceras, ka šie cilvēki strādā brīvprātīgi. Tas ir viņa brīvais laiks, tas ir viņa entuziasms, tas ir viņu ģimenēm varbūt paņemtais laiks, bet viņi ir gatavi to ziedot saviem skolēniem, un tas ir brīnišķīgi. Rīkotāji novērojuši, šeit atklājas nevien jauni talanti skolotājos, bet arī dzimst sadarbības projekti, kas sniedzas pāri vienas skolas robežām. Fantastisks sadarbības projekts bija kultūras dienas Birmingamā pagājušajā vasarā, un tūlīt būs ģimenes dienas Traumēnos 10. novembris, kur iesaistās skolas ar aktivitāšu organizēšanu. Šīs tikšanās ir vērtīgas arī Latviešu valodas aģentūras pārstāvjiem, jo ļauj uzzināt aktuālās diasporas skolotāju vajadzības un sniegt mērķtiecīgāku atbalstu. Iespējas pilnveidoties skolotājiem tiek sniegtas regulāri. Ik gadu Latvijā noris 3 dienu vasaras skola, 2 reizes gadā tiek organizēti izglītotāju semināri, bet katru mēnesi notiek dažādām laika zonām pielāgoti tiešsaistes semināri. Lielbritānijas skolotāji sasmēlušies jaunas zināšanas un iedvesmu, gatavi atgriezties pie saviem mazajiem skolēniem un uzpildīt viņu zinātkāras kausiņu ar aizraujošām zināšanām par Latviju. Līva Karlsone sadarbībā ar diasporas reportieriem speciāli Latvijas televīzijai.